Re, viss ēters ir te! Bet šodien Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 32. Gada dienā Saldu norisināsies Nacionālo bruņoto spēku diena. Tas ietvaros viens no saistošākajiem notikumiem būs militārā parāde, ko tieši raidē translēs arī Latvijas televīzija. Bet vēl pirms parādes mēs esam sazvanījušies ar zemessardzes 4. Kurzemes brigādes komandieru pulkvedi Andri Riekstu. Labrīt! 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 Sveiciens svētkos! Sveiciens svētkos no mūsu puses. Kā rīts sācies, Saldu, un kāds jums pašam noskaņojums šajā rītā ir? Ir labrīt vēlreiz visiem un sveiciens arī no Kurzemes puses valsts svētkos. Rīts ir sācies, mēs gaidām pārējos dienas notikumus, esam sakārtojuši tehniku, sakārtojuši savu ekipējumu tā, lai izdevušies svētki, un mēs nosvaļojam godam šajā skaitajā dienā. Jā, Saldus šodien uzņem militāro parādi, un tiek solīdz, ka tā būs skaista, vai varat mazliet atklāt, kāda tad īsti būs parāde? Jā, kad mums piedalās 18 vienības, tās ir aizsardzības ministrijas vienības un iekšējās ministrijas vienības. Kopā ar tehnikas ekipāžām būs aptuveni 700 soļotāji un tehnikas vadītāji, tad tālākais būs arī jumi, kad nosoļos ierinda. Un arī būs iespaidīga tehnikas parāde, kur piedalās 65 tehnikas vienības, un vēlāk arī iedzīvotājiem būs iespēja apskatīties displejos, kur būs izvietots mūsu jauniegūmas patrijas un arī sabiedrotie būs atraduši savu tehnikas vienības, un iedzīvotājiem būs iespēja katrs pieiet un iepazīties, ko tad ir ieguvusi Latvijas armija pēdējos gados, un tā tehnika ir mūsu sabiedrotajiem, jo mēs neesam vieni paši valsts aizsardzībā, savas brīvības aizsardzībā, mums arī ir sabiedrotie. Šī tradīcija, šīs militārās parādes rīkot dažādos Latvijas novados, dažādās pilsētās aizsākta 2012. Gadā. Sakiet, kā jūs redzat, kāda ir tā nozīme tam, ka šī militārā parāde notiek tiešām dažādos novados? Tas ir tā ļoti, ļoti labs lēmums, jo mēs bijām pieraduši pie tā, ka parādes redzējām 11. Novembrī un 18. Novembrī Rīgā, un tas bija tas lēmums, tika pieņemts, kad parāds notiksies arī reģionāli. Pareizi jūs jau minējāt, 2012. Gadā bija pirmā parāde. Šodien, kad ir, bet skaita būtu jābūt desmitai, bet ir astotā, tāpēc, kad divus gadus mēs pēc pandēmijas dabūjām izlaist. Un es gribētu teikt, tas ir tiešām labs lēmums, jo tad arī mums iedzīvotājiem tie, kas varbūt tās nevienmēr var tikt uz Rīgu, noskatīties parādi, ir iespēja noskatīties pie sevis mājās, un tādējādi mēs arī liekam saprast un saprotam to, kad mēs ejam pie tautas, un tauta arī ir, pretāk sakot, mēs esam visi valsts aizsardzībā, visi kopā, un tāpēc mēs arī izvēlamies iet pie tautas, un lai veicinātu šo patriotismu. Jā, runājot par parādi, sakiet lūdzu, vai aviācijas pārlidojumiem šodien labvēlīgs laiks, vai varēs redzēt arī militāru aviāciju? Mēs nekad nevaram zināt, kā mums ir gaisa spēkiem, bet es lūdzu dienu, kad šodien pārlidojumi būs ieplānotas gan reaktīvās lidmašīnas, gan arī pārlidojums. Andri, kāds būtu jūsu vēlējums mūsu skatītājiem un Latvijas iedzīvotājiem šajā rītā? Mans vēlējums lūdās būt lūgums šodien, tad visiem būtu samirnīt, izvērtēt tas, kas mums ir protas par to, mēs varam būt Latvijas trešiem sola valsts mums ir trešiem sola valsts Paldies, liels atvainojamies skatītāji par nelielajām tehniskajām grūtībām. Savienojumā mazliet Jā, problēmas. Tad sarunājamies ar Andri Riekstu, zemesardzes 4. Kurzemes brigādes komandieru pulkvedi un arī militārās parādes komandieru Saldu. Tātad atgādināsim, ka šodien 2011. Militārā parāde sāksies Saldu Oskara Kalpaka laukumā, un to tieši raidē varēs redzēt arī Latvijas televīzijas.